30. aprīlī vienības laukumā pulcējās pilsētas iedzīvotāji un viesi. Šeit pirmo reizi norisinājās Daugavpils pusmaratona posmu, ko organizē sporta klubs Sportlat kopā ar biedrību Skrien Latviju un Daugavpils pilsētas domi. Pieteikumus dalībai dažādās distancēs iesniedza vairāk nekā 2500 dalībnieku no Latvijas, Lietuvas, Baltkrievijas, Krievijas un citām tuvākām un tālākām ārvalstīm. Reģistrācija un starta numuru izsniegšana vienības namā sākās jau 7:30 no rīta. Tik daudz skriet gribētāju Daugavpils vēl nebija piedzīvojis. Kur slēpjas Daugavpils pusmaratona lielās popularitātes noslēpums? Nebija šauba, ka šeit cilvēki ir daudz, kas arī gribēs sportot, un mēs esam veikuši daudz labas un interesantas reklāmas akcijas, kā piemēram skrien visa Daugavpils, mēdījos bija publikācijas, nu, protams, seriāla Big Bang skrien Latvijas skrējai, kas ceļo 8 posmas visā Latvijā, ļoti cerēja un ar prieku brauc pirmo reizi uz Daugavpili. Tā kā mums ir ļoti daudz viesi no citām Latvijas pilsētām, arī no ārzemēm. Mums ir vairāk kā 16 valstu sportisti atbraukuši un priekš pirmās reizes tas ir tiešām lieliski. Es varētu teikt, daugavpilieši var aplaudēt sev, pilsēta ir gatava. Bija vairākas distances, 5,5 km skrējējiem un nujotājiem, 10,5 km labāk sagatavotiem sportistiem un pusmaratons 21 km. Arī bērniem bija paredzētas savas distances, kas uz pilsētu atveda vēl vairāk skriešanas cienītāji, jo uz Daugavpili brauca veselām ģimenēm. Šādi starptautiskie masu pasākumi ne tikai labvēlīgi ietekmē pilsētas tēlu, bet arī ir labs atbalsts pilsētas uzņēmējiem. Šajās dienās viesnīcas viss ir piepildīts. Jā, tas nozīmē, ka viesnīcās cilvēki dzīvo, brokasto, varbūt arī paliek, arī apmeklē mūsu iestādes, jā, jo mums ir atlaižu sistēmu tieši dalībniekiem, visiem, kas piedalās, tāpēc apmeklē cietoksni, Rotku centru, Olimpisko centru, jā, līdz ar to kopēji izvērtojies skaidrs, ka tas ir iegums arī visai pilsētē. Tikmēr skatītāji atbalstīti finišu sasniedza pirmie sportisti, emocijas sita augstu vilni. Trasa izrādījās ātra, organizācija izpelnījās visu dalībnieku uzslavas un arī vēsais laiks palīdzēja sasniegt labus rezultātus. Es nekad neskrēju tik daudz, izrādās, ka pat vieglāk nekā maz skriet. Kaut kāda otrā jau patvaras. Pirmā pieredze ļoti patika. Neaprakstāmos sajūtas tiešām ļoti lieliski. Tie bija īstie sporta svētki un enerģijas uzlade uz visu gadu. Lieliskas emocijas. Lieliska trasa. Mums patika, bet es domāju cilvēkiem, kas pirmoreiz Daugavpilī tiešām patika. Ļoti labi, Māliči, visi, kas noskrēja, visi, kas skrien un piedalās, visi ir Māliči. Es pirmoreiz Daugavpilī man patika. Paldies jums, ka viens aplis 10 km. Mums pār ļoti skaisti bija. Distance bija fantastiska, emocijas ir fantastiskas. Es esmu laimīga. Daugavpils patiesi ir sportisku sasniegumu un talentīgu sportistu pilsēta. To vēlreiz pierādīja pusmaratons. 21 km pusmaratona distancē vīriešu konkurencē pirmo vietu izcīnīja daugavpilietis Dmitrijs Jurkevičs. Sieviešu kategorijā zeltu ieguva Ilona Marhele no Alūksnes. Nu, priekš manis tas bija ļoti liels pārsteigums, ka mums Daugavpilī organizē tik liela mēroga pasākumu. Un, neskatoties uz tādu laiku un to, ka es nekad mūžām neesmu skrējis pusmaratonu, es tolimu startējušajā distancē un pārstāvēšu savu pilsētu un tikties ar mūsu aktīviem cilvēkiem uz Daugavpilī. Es saprotu, pirmā vieta? Jā, tā ir. Pirmā vieta, jā. Neskatoties uz to, ka startē mūsu viens no vadošiem garo distanču skrējiem Jānis Girgensons. Par īstu šo sporta svētku rozīnīti kļuva sacensības vismazākajiem skrējējiem. Viņiem bija iespēja izcīnīt savā mūžā pirmo medaļu, piedaloties rāpošanas distancē uz vienības nama koncerta zāles paklāja. Lielākiem bērniem bija jau nopietnākas distances. Viņu vēlmi uzvarēt un būt pirmajiem varēja apskaust pat pieaugušie dalībnieki. Atgādinām, ka lielāko izdevumu daļu par bērnu piedalīšanos starptautiskajās sacensībās uzņēmās Daugavpils doma, nodrošinot atlaides reģistrācijai. Sadarbības starp sporta klubu Sportlat, biedrību Skrien Latvija un Daugavpils pilsētas domi turpināsies. Ir ieceras sadarboties ne tikai pusmaratona rīkošanā pilsētā. Ir pamats uzskatīt, ka nākotnē Daugavpili sagaida līdzīga mēroga starptautiskas sacensības.